Re! Viss ēters ir te! Pagājis pusgads kopš īsi pirms Latvijas televīzijas pētnieciskā projekta diagnoze vēzes noslēguma izskanēja solījumi padarīt pieejamāku cilvēku mūža beigām tik ļoti vajadzīgo paliatīvo aprūpi. Novembrī Veselības ministrija skaidroja, ka tā sākusi sarunas ar Rīgas domi par paliatīvo gultu skaitu palielināšanu galvaspilsētā. Bet rezultātu šīm sarunām joprojām nav. Un situācijas attīstībai līdzsako Vita Anstrate. Valsts apmaksātu paliatīvo aprūpi piedāvā 7 ārstniecības iestādēs. Kopā ir 98 gultas, bet ar to ir stipri par maz. Latvijas televīzijas ziņu dienesta veidotajā pētniecisko sižetu sērijā diagnoze vēzes jau vēstījā, ka rindu šo pakalpojumu visi nemaz nevar sagaidīt, tāpēc pēr novembrī Veselības ministres solīja meklēt ātru risinājumu. Bez frāzēm par to, ka ir skaidrs, ka ministri arī ļoti labi apzinās nepieciešamību plašākās paliatīvās aprūpes iespējām, ir ļoti konkrēti sarunas ar Rīgas domi, jo šim ir jābūt, manuprāt, partnerim pašvaldībai par paliatīvo un arī aprūpes gultu attīstību Rīgā. Februārī par piedāvātā risinājuma gaitu ministrija atskaitījās Saeimas deputātiem, bet konkrētu rezultātu vēl nebija. Arī tobrīd, kā reālāko vietu, kur izvietot papildu gultas, nosauca Rīgas pirmo slimnīcu. Nu jau vairākus mēnešus solītais sarunu nobeiguma termiņš ir sen kā beidzies. Jā, tad, protams, šīs sarunas ir aktuālas. Jau pieminētā Rīgas pirmā slimnīca aizvien esot viens no variantiem, bet to vairs neizskatot kā vienīgo. Rīgas domē panorāmai stāsta, līdz šim šis jautājums iestrēdzis, jo pietrūcis koordinētas rīcības no ministriju puses arī samaksa ir problēma. Es saku vēl vienreiz, tas ir tik tiešām kopīgas, koordinētas rīcības, partneru sarunas par tematu, kur eksperti ir katrā pusē. Nu, un jā, un tās ir finanses. Viennozīmīgi tās ir finanses. Jo, godīgi sakot, jebkura veida aprūpe nav lēts pasākums. Ar to ir jārēķinās. Topot jauns dokuments, un kamēr tā nebūs, nebūs naudas, nebūs palīdzības. Pat labam pārrēķinot vienas gultas vietas tarifu, jo pašreizējais valsts finansējums nemaz nesedz visas izmaksas. Turklāt runa vairs nesot tikai par Rīgu. Sarunās ar pašvaldībām un sociālās jomas ekspertiem Veselības ministrija arī secinājusi, ka liela daļa pacientu šo pakalpojumu vēlētos saņemt pēc iespējas tuvāk savai dzīvesvietai. Savukārt to pacientu aprūpe, kuri rindu nevar sagaidīt vai kuriem Rīga ir par tālu, pat labam gulstas uz tuvinieku pleciem, tāpēc Veselības ministrija sola vairāk gultas arī ārpus Rīgas. Šīs paliatīvās aprūpes gultas visticamāk tomēr mēs izvietosim tuvāk pacienta dzīvesvietai, tās ir stacionārās ārstniecības iestādes reģionos. Vairāk naudas varētu motivēt slimnīcām paplašināt šos pakalpojumus, bet jautājums ir, vai tām būs brīvas telpas un kapacitāte. Jelgavas slimnīca ir viena no lielākajām reģionālajām slimnīcām, bet tur šāda pakalpojuma vēl nav. Tuvinieki ļoti bieži netiek galā ar šīm problēmām un cits varbūt negrib, cits nevar. Un mēs noteikti izjūtam paliatīvās aprūpes iespēju trūkumu un būtu interesēti šīs jomas paplašināšanā. Bet nu, mūsu slimnīcā gan patreiz tā kā neredzam iespēju šo pakalpojumu attīstīt. Šī varētu būt mazo slimnīcu lielā iespēja. Piemēram, Bauskas slimnīcai valsts šādu pakalpojumu sniegt nemaz nepiedāvā. Taču telpas un zināšanas speciālistiem esot, saka slimnīcas valdes locekle. Mēs tāpat izdarām to, kas ir saistīts ar paliatīvo sekundāro aprūpi. Mēs nevaram paņemt paliatīvo terciāro līmeni, kāds ir tie sosāra, tur ir paliatīvā ķimioterapija, paliatīvā staroterapija, tāda perifērijā nekad nav un nebūs. Mēs varam runāt par sekundāro paliatīvo aprūpi pacientiem, kuriem mēs uzlabojam dzīves kvalitāti, ja, uzprišinām viņus, dezintoksicējam, atsāpinām. Pat labam termiņš problēmas atrisināšanai atkal ir pārcelts un šoreiz jau uz šī gada beigām. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.